šajā vasarā. Jaunākajā Andreja Ēķa filmā. Intars Rešetins raudās. Rēzija Kalmeņā dominēs. Tu esi nožēlojams. Ralfs Eilants pakļausies. Muti, paļā! Ieva Florence izģērbsies. Ko tu es vairs nepatīku tev, ja? Morāle neeksistēs. Jo viņi visi ir blēži. Kinoteātros no 1. jūnijā. Ev nevajag pateikt, ka es šito pats ierunāju? Ne.